atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Kā tad ir ierindošies un kas būs trešais dalībnieks iekšējā balsojumā? Un tā. Gribat zināt? Protams. Jā, tur blakus sēdēs. Un tā, jūsu uzmanībai. Viens no viņiem ir lēmis, ka tas varētu būt Mātiņš Ruskis. Lingita. Par Tomu. Tikko ienāca, it kā debija, ja, un viss, un jau Tomu jau vārā jau, ja? Lingita. Tā mums ir Sandijā. Tālāk mums ir, ticiet vai ne, tas ir Toms. Iekšējā balsojumā dalībnieki varbūt arī nevēlas redzēt Oskaru. O. Oskars vēl vienreiz. Nu, grib vai negrib Lingita, bet, nu, re, kur ir skaidru un gaišu rakstīts. Lingita. Nākamais. Oskars. Sabīna, kā domā? Nu, liekas, varbūt tas ekstrasens, bet redz, ka tur ir lapā rakstīts Lingita. Un ir rakstīts lapā tiešām Lingita. Oskars. Oskars. Šitais paredzēja. Man ir jautājums jums, ko daram? Mums arī pirmo reizi šādi situācija. Es domāju, Haris. Kur ir Haris? Oh my god. Tātad četras balles bija kam? Lingitai? Un Oskaram. Un Oskaram. Es pieņemu lēmumu. Un balsojam vēlreiz. Un tagad un uzreiz. Un katrs no jums. Katrs no jums. Tūlīt pat saka, Lingita vai Oskars sēdēs uz izbalsošanas strīpes kā trešais. Nu ko, sāksim? Augšu. Lūdzu, sāk Jānis. Oskars. Mēs divi neskaidami, protams. Jā. Tālāk. Sani. Oskars. Oskars. Lingita. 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 Tātad mums ir divi Oskari. Vien Lingita. Toms. Sorry, vecīt. Oskars. Oskars. Trīs Oskari. Sabīne. Dievs. Viss ir atkarīgs no tevis. Tad es noteikti teikšu, ka nu, tādā gadījumā Lingita piedod, bet Lingita vai skausīts man ir kolēģis. Lingita? Tikai tāpēc, ka ir kolēģis. Nu, mēs, tas ir galējais lēmums. Nu, Sabīne, jā, tu vari vēl mainīt? Pēc nē, es nemainīšu. Lingita. Un tā, dalībnieks? Kristap. Kristap, lūdzu. Tagad ir 3-2, jā? Kristap. Tagad ir 3-2. Lingita. Lingita. Un mūsu? 3. Mēs jau arī varam? 3-3. Viņi arī. 3-3. Jā. Nu ko? Tie, kas ir uz izbalsošanas strīpes, sāksim ar Kašer ar tevi. Lingita vai Oskars? Uz šo brīdi ir 3-3. Mēs tīri pēc koncertu vadoties, es saku Oskars. Es saku Lingita. Četri. Ir vēl divas balss. Un šajā lapiņā Lingita. Ir rakstīts Lingita. Tā ir lēmis Mārtiņš Ruskis. Un šajā lapiņā Antras Tapecka ir lēmus, ko strīps jāsēž Lingitai. Aplaus gan Oskaram, gan arī Lingitai. Lingita, lūdzu, pieņem vietu. Atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.